Bijušās PSRS VDK dokumenti tiks publiskoti internetā ar pētnieciskiem komentāriem. Tā šodien nolēma Saeimas komisija. Kāda un kāda informācija tiks atklāta, to vēl lems parlaments, lai publiskojo dokumentu saturu netiktu atklāti sensitīvi dati. Par Saeimas atbildīgajā komisijā lemto plašāk stāst Madara Līcīte. Lēmumu par VDK dokumentu publiskošanu ir jāpieņem vēl šai Saeimai, un tā ir politiska izšķiršanās. Tā šodien lēma Saeimas cilvēktiesību komisijas deputāti. Nacionālās apvienības pārstāvis Aleksandrs Kirštens sagatavojis vairākus priekšlikumus par dokumentu publiskošanu, rosinot atklāt štata darbinieku sarakstu, ārštata operatīvo darbinieku uzskaitas kartītes, aģentūras alfabetiskās un VDK aģentūras statistiskās kartotēkas. Viņš arī mudina daļu informācijas publiskot līdz valsts simtgadēji. Satversmes aizsardzības birojs gan apšāpa, ka divu mēnešu laikā varētu tikt sagatavota publicējumā informācija. Tāpat kā nacistu vai otrā pasaules kara laika dokumentiem nav vajadzīga slepenība, tā šeit nav vajadzīga absolūti nekāda slepenība, un arī sensitīvie dati varbūt tikai tie, kas ir saistīti ar personas veselības stāvokli, un varbūt tur ar kaut kādu ģimenes stāvokli vai ar kaut ko vispārējā dati ir publicējami. Mums ir nepieciešami sagatavošanās darbi, kas ir jānopērt atbilstoša tehnika un arī darba spēks jānodrošina. Saeimas juridiskā biroja pārstāvis sēdē skaidroja, ka publiskojot dokumentus jānosaka publicēšanas mērķis un stingri jāskatās, lai netiktu izpaustas sensitīvas ziņas. Publicēšana viennozīmīgi nevar notikt brīvā veidā, absolūti tādu, kāda viņa stāv, kā arhīva materiāls, kā šis VDK materiāls, tādēļ, ka neskatoties uz to, ka tur varbūt ir bijušo VDK darbinieku vārds un uzvārds vai vēl kāds cita viņu identificējoša lieta. Šajos materiālos pilnīgi viennozīmīgi ir arī materiāli un ziņas, kas attiecās uz trešajām personām, kurām nav nekāda sakara ar to mērķi, kā labi šis materiāls vispār tiek publicēts. Dokumentu publiskošanai šodien vienbalsīgi piekrita visi klātesošie komisijas deputāti. Precizēt mērķi un, protams, izdomāt arī, ko tad nerāda sabiedrībai. Lūdzu, kas ir par to par publiskošanu? Jānsaukums, jūs arī pats jūs kopā un izpēc pats. Šo dokumentu publicēšanu internetā bez kādiem paskaidrojumiem, diezvai sabiedrība sapratīs un būs tas mērķis izpildīts, ka sabiedrība tiek informēta. Respektīvi, arhīvs ir apņēmies arī paskaidrot dokumentu katru grupu. Komisija izcēlās domstarpības par finansējumu informācijas publiskošanai. Es piedāvāju alternatīvu, tātad Nacionāla apvienība, ja? Jūs tagad sametiet savas algas, vienu mēnešu Saeimas algas, jums ir 16 deputātu, jūs sametiet savas algas, un tur jūs dabūsiet, un man tiešām. Saeima likumprojektu otrajā lasījumā iecerēs skatīt 20. septembrī, bet galīgajā lasījumā divas dienas pirms nākamās Saeimas vēlēšanām. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.